Re! Viss ēters ir te! Pasaules notikumi ikdienu šobrīd padara nestabilu, un varbūt tā arī jābūt, jo tik daudz ideju un radošumu attīstās tieši sarežģītos apstākļos, tā dzīst Talsu keramiķi. Nestabilitāte ir viņu jaunākās izstādes koncepts, tāpēc Talsu novada muzeja izstāžu zālē nav apskatāmi lielas formas darbi. Izstādē ir mazi darbi, kas tā kā apzīmē to sadrumstalotību, nedrošību, trauslumu, ko mēs izjūtam ikdienā. Mēs jau arī ar Nauri nevaram izbēgt no tām sajūtām, lai arī mums reizēm liekas, ka mēs paslēpjamies savā darbnīcā, savā cellē un cenšamies atvairīt visu to negatīvo, kas nāk, bet nevar jau tur dzīvo realitātē. Kad izstādes iekārtošana bija pabeigta, mākslinieki secināja, ka nejauši sanācis izkārtot pasaules karti. Gluži kā šobrīd ikdienā Ukraina atrodas telpas centrā, citviet jūtama Skandināvijas vai Amerikas noskaņa un pat mini Vatikāns. Es ceru, ka skatītāji, kas nāks un skatīsies, ka tu sajūtīs to mūsdienu laiku, ja, kuru tu vari. Izrādās ar it kā parastiem keramikas veidojumiem, salikt kopā ar šīm te lietām, kas šeit, ko viņi ir atvilkuši šeit. Cipernīca ļoti pārdomāti un oriģināli apdzīvo telpu, darbu saliekot uz dažādiem materiāliem, sākot no latvāņiem līdz vecās mājās, būvlaukumos un metālūžņu nodošanas punktos atrastiem materiāliem. Turklāt tie izvietoti izaicinoši nestabili. Nav pielīmēti. Nozīmē, ka izstāde rīsumā ļoti uzmanīgi jāskatās, ne tikai Ten var kaut ko nogāst, jā. Izstādē redzamie darbi apdedzināti ekskluzīvā anagamas ceplī, ko dedzina vienreizi gadā un tieši uguns traukiem piešķir teiksmēno un māksliniecisko būtību. Tiem, kuri skaita gadus, šī ir arī Cipernīcas Tals keramika jubileja, kuru pandēmijā neizdevās nosvinēt. Ja es būtu viena, es īstenībā ar keramiku nenodarbotos. Tādēļ vien, ka tas pirmkārt fiziski diezgan smagi. Mēs viens otru iedrošinām un atbalstām diezgan. Brīžos, ka tu varbūt tā šaubies vai arī, ka tu esi nenormāli par kaut ko pārliecināts, tad tas otrs vai nu tev atbalst vai nu pasaka, ka tas ir galīgi nepareizi. Izstāde ar divaino nosaukumu – nestabilitāte. Tas nevar būt. Talsos būs apskatāma līdz 10. Oktobrim. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenavits, TV9 pakalni.